ko drīkst un ko nedrīkst darīt ar marihuānu. Un tas, ko jau minējām, ka to pārdot vai pirkt Vācijā oficiāli aizvien būs aizliegts. Bet, un pirmais, ik viens Vācijas iedzīvotājs, ja vēlas, savā dzīvesvietā paša patēriņam drīkst audzēt marihuānas 3 stādus. Sēklas jāpasūta no citām valstīm, jo pārdot tās pašā Vācijas teritorijā, piemēram, veiklos klātienē joprojām nedrīkst. Tāpat ik viens iedzīvotājs savās mājās drīkst glabāt 50 grāmus marihuānas. Ja mazliet vairāk, tad administratīvā atbildība, ja krietni vairāk, krimināla atbildība. Otrais – marihuānu drīkst audzēt un sadalīt saviem biedriem īpaši biedru klubi, kurā drīkst būt nevairāk kā 500 biedru. Klubi var saviem biedriem nodot arī marihuānas stādus. Tāpat likums paredz, ka klubos var saņemt arī noteiktu skaitu sēklu, pat cilvēki, kuri nav biedri. Vēl noteikts, ka katrā šādā klubā jābūt arī speciālistam, kas uzmana un informē kluba biedrus par marihuānas lietošanas riskiem. Un lai tiktu pie marihuānas, par kluba biedru ir jābūt vismaz 3 mēnešus, jābūt vismaz 18 gadus vecam un Vācijas rezidentam. Šis viss sāks strādāt no 1. jūlija, kad klubi varēs pieteikties licences saņemšanai. Un trešais jau par marihuānas smēķēšanu. Savā mājā pīpē, cik uziet, bet publiski gājēju zonās to drīkst darīt tikai no 8 vakarā līdz 7 no rīta. Noteikts arī, ka smēķēt, kā arī audzēt marihuānu nedrīkst, piemēram, bērnu dārzu vai skolu tūmā. Un vēl papildu detaļas var noteikt jau katra Vācijas federālā zeme. Un, ja mājās pieļautais marihuānas glabāšanas apjoms ir 50 gramu, tad uz ielas līdzi drīkst būt tikai 25 grami. Salīdzinājumam, Latvijā šobrīd par marihuānas smēķēšanu un par kaut viena grama glabāšanu ir administratīvais sots, bet ja gadu laikā pieķer atkārtoti, tad jau seko krimināls sots.